Esat sveicināti, kā jūs redzat, mēs šodien atrodamies saulainajā Priekulē uz noslēdošo folk race posmu. Un es nesaprotu, ka viņš nepalika mājās šitādā lietu, bet reku, aiziet braucieni, skatāmies. Nesaprotu, kāpēc es atbraucu. Es zināju, ka būs tāds laiks, bet es kaut kā līdz pēdējiem brīdiem cerēju, ka nebūs tāds lietas un tik augsts un viss tik slikti. Tāpēc es ceru, ka ļoti ceru uz to, ka pati gonka būs laba, jo laikapstākļi ir vienkārši drausmīgi. Kvalifikācijas ir noslēgušās un šobrīd lietus nelīst, bet iepriekš ik pa laikam līk, pa laikam nelīk, tā kā šī diena ir tāda ļoti briesmīga, ja godīgi. Ir vējš, visu laiku ir augsts un arī pašas gonkas, nu, nav tās pašas interesantākās, jo, nu, kā jau saprotams, dubļu gonkas nekad nav baigi interesants, jo diezgan bieži nosprūst kaut kas, noklapē motors un nav tas ātrums un actions, bet, nu, tādas gonkas arī vajag. Tā kā jā, skatīsimies, ko mums turpmāk kādu laiku solīs un kādas sacensības solīs, bet pagaidām ir diezgan augsti un puņķaini. Tā kā varēšu aizbraukt mājās un atkal dzert visādas tējiņas pēc tam 3 dienas. Tā kā skatāmies, ko mums nesīs trešā kvalifikācija. Lietus, bet šoreiz ne pat ostās, jo lietas līst visu laiku. Es tikko atradu sev pirmo sponsoru. Nu, viņš vēl to nezin, bet nu, principā tas tā sanāk. Es domāju aiziet paēst kaut ko siltu. Un es jau nu stāvu pie kases, jau viss pasūtīs, tur desiņu ar free kartveļiem mērcīt. Un tūlīt maksāšu, un tas pārdevējs pasaka, ka nevajag maksāt, ka paldies par to, ko es daru, un ka viņš izrādās skatās manus video.
Un tajā brīdī man bija tāds riktīgs šoks, jo es neko tādu nekad nebija gaidījis. Un īstenībā tā bija riktīgi forša sajūta. Un tagad es saprotu, kāpēc es šeit braucu. Tas nevienmēr ir tikai bilžu dēļ, bet tas arī ir šādu momentu dēļ. Un šīs siltās pusdienas gan sasildīja manu vēderu un pašu mani, gan arī sirsniņu. Tā kā jāpaldies tam pārdevējam. Tas bija ļoti forši. Paldies! Tas arī viss šoreiz. 150. Folkreis Gonka vispār Latvijas vēsturē aizdīta un arī pēdējais posms vasaras folkreisā ir aizvadīts. Ja godīgi šī ir tā reize, kad skatoties, es īsti nesapratu, kurš uzvarēja, jo bija diezgan liels bardaks. Viens otru tur apdzīm pāpuls agriezās, tur nu pilnīgi izdzīvošanas Gonka, bet nu arī tāds reizēm vajag. Kopumā bija, jā, forši. Ļoti labi, ka tomēr laikapstākļi beigās nebija tik traki, kā solīja. Bet jā, nu galvenais jau, ka viss laimīgi beidzās un ar to arī varam noslēgt šo te skaisto folkreisa sezonu. Ka jā, paldies, ka skatījāties. Abonējiet šo YouTube kanālu, piesakojiet Faceity, TikTokā un vēl visu kaut kur, tikai ne uz ielas, nesakojiet man lūdzu. Un tad jau tiekamies citās gonkās.